Tomēr es noslēgumā jums pajautāšu par to video no Jelgavas novada domas budžeta komisijas sēdes, kur ir redzams domas priekšsēdētājs automašīnā visai grūti pārprotamā situācijā, un tomēr viņš ir tagad publiski paziņojis, ka visu šo situāciju ir pārpratuši, un sauc šo izpilddirektors, kur prasa šo visu izvērtēt vēstījumu par melno kampaņu, un atkal prasa viņu pašu izvērtēt. Nu, kā jūs teikt, no kāda aspekta mums par šo vispār būtu jārunā, ja būtu jārunā? No ētikas aspekta. Es domāju, ka šis ir, pat ja tā ir sieva un tā ir sievas kāja, tad viņas klātbūtne domes vienalga kādu formātu sēdē ir absolūti neadekvāta. Un ja cilvēks apzinās, ka viņam ir ieslēgta kamera un uzskata, ka viņš var tur nezinu kur, nu vienalga kaut viņš tur kārtoja somu aiz krēsla vai ne, vai ko, un tur tā kāja zeķubiksē stāv, un man liekas, tas ir, man kaut kā neliekās vispār prātā kopā, nu tas ir neadekvāti. Tā nerīkojas, vai tu vienalga, vai tu esi politika, kā biznesā vai kur citur, nu, sapulcē tavas sievas kāju, tur nav klātesoša. Tā ir politoloģi Vita Matīs, nu, pat panorāmas kolēģiem komentēja šķebinoša visatļautība. Tas bija viens komentārs. Es domāju, mēs izpildam tādu, zinām, apaļveidu kustību šajā te diskusijā. Ja mēs skatāmies uz šo te video, ka tādu simbolu šajā vakarā, tad tā roka ir ārpus kadra, vai ne? Kaut kāds tur kājas elements parādās kadrā, un cilvēki iztēle izdara pārējo. Līdzīgi kā skandālos, par ko mēs runājam, ka cilvēki iztēle izdara pārējo tajos brīžos, kur cilvēki paši neuzvedās, kā viņiem vajadzētu. Man liekas, ir tas laiks pienācis, kad Latvijā politiķiem vajadzētu apzināties, ka būt politiķim tas ir status, kas pieprasa adekvātu uzvedību konkrētos mirkļos. Un šajā brīdī, nu, vai tas ir politiķa cienīgi ar kāju kadrā, vai ne? Un protams, mēs to situāciju nezinām. Varbūt tā ir ierasta vide, ka tur kaut kas kadrā mētājās vai tam līdzīgi. Bet pats jautājums, ja tu esi tajā statusā, tad tomēr tas uzliek arī kaut kādu pienākumu sabiedrības acīs.